Finiša taisnē ievirzījusies Madonas novada lielākās kultūras iestādes – Madonas kultūras nama rekonstrukcija. Viens no pēdējiem veikumiem – pūtēja orķestra telpas izveide. Šobrīd kultūras nama pūtēja orķestra telpā ir pabeigti vienkāršotās renovācijas darbi, ir izbūvēti skaņu kliedējuši akustiskie paneļi sienām un griestiem. Tādējādi apkārtējie netiks traucēti no pūtēja orķestra mēģinājumiem. Un vienlaikus arī šī telpa tiek aprīkota ar skapjiem, kuros pūtēja orķestra vajadzībām varēs glabāt gan instrumentus, gan notis, gan arī citas nepieciešamās lietas orķestra vajadzībām. Tāpat arī tiek skaņas aparatūra ir iegādāta, portatīvais dators, kuru orķestrs varēs izmantot dažādu ierakstu veikšanai, un arī nošu statīvi un Gandrīti par paveikto ir viena no novada augstākās raudzes kolektīva – pūtēja orķestra dalībnieki. Jaunā telpa atbilst visām prasībām, kas nepieciešamas kvalitatīvu mēģinājumu un pat ierakstu norisei. Taču bez infrastruktūras darbiem novada kultūras nodaļa strādā pie saturiski dažādu pasākumu piedāvājuma vēl šovasar. Tas ir tāds nozīmīgākais notikums, kas šobrīd kultūras namā ir paveikts. Un uz šo tika ilgi gaidīts, un pūtēja orķestra tiešām ir gandarīts priecīgs un arī ir pūtēja orķestra diriģentus runājis. Viņš teica, tiešām šī telpa ir ļoti piemērota gan mēģinājumiem, gan ierakstu sagatavošanai. Lielākie no tiem gaidāmi jūlija nogalē un augustā. Ar pašvaldības atbalstu norisināsies gan svētki šlāgeru mūzikas cienītājiem, gan aizmirstināv arī klasiskās mūzikas baudītāji. Divi dažāda žandra pasākumi. Pirmais, kas mums sagaida 27. jūlijā, tas ir jau tradicionālais trešais populārās mūzikas festivāls Zelta šlāgeris, kas pulcē lielāko skaitu populāroko Latvijas šlāgeru un kantrī mūziķu. Un pavisam noteikti var saukties, kā arī šogad ir devīzē reklāmas, ka gada nozīmīgākais notikums šlāgeru un kantrī mūzikā, jo pulcē gan lielāko apmeklētāju skaitu Latvijā, gan arī lielāko šo mūziķu skaitu. Saulai Karta Kumsā arī iedibinātie latviešu mūzikas svētki savus cienītājus aicina jau 16. Reizi. Un pirms koncertiem plašākai publikai svētku ietvaros norisināsies arī meistarklases. Šī gada arī jauninājums ir komponistu meistarklases, kur jaunie mūziķi pie jau pieredzējušiem komponistiem mācīsies kompozīcijas iemaņas. Bet skatītāji no 30. jūlija jau varēs baudīt svētku koncertus, kas ilgs līdz 4. augustam, tā ka šī nedēļa būs latviešu mūzikas zīmē un arī akadēmiskās mūzikas dažādi profesionāļi un jaunie talanti viesosies Madonā. Kultūras dzīves aktivitātēm un infrastruktūras sakārtošanai Madonas novada pašvaldība atvēlējusi vairāk nekā 1 miljonu latu no visiem pašvaldības budžeta līdzekļiem.